Nu, tā tapšana ir pavisam vienkārši. Protams, kad vispirms mēs atrodam šīs te lokācijas, kuras mēs gribam ieņemt. Vien kā Rīgas cirks. Rīgas cirks. Okay. Rīgas cirks. Tā vietā, lai mēs nezinu, mēģinātu paslēpties un iet tur naktī un darītos ar tām lietām, kas iespējams beigās nu, izvērtītos diezgan ok, bet mūs aizdzītu. Tāpat laikā mēs ņemam pulkstens 6 vakarā, dodamies tur ar komandu. Sabiedriskais transports, tur tauta. Mēs zinām, kas notiek pulkstens 6 vakarā pie Rīgas cirka. Ir noierēts busiņš, sakrāmēts iekšā sniegs, jo tanī laikā turpat nebija sniega. Jā. Sniegs tiek vests līdz. Sniegs tiek vests līdz miskas maisos, aptuveni kādi 8 kubi. Jā. Jā, ir cilvēku uz krustojumiem, kas skatās vai nebrauc kādas no iestādēm, aha, kas mums varētu... Jā, šo... Gatajā mājā mēs esam sarunājuši ar jaukajām izpalīdzīgajām dāmām, ka mēs varētu izmantot viņu balkonu un filmēt. Filmējot vai likt? Nē, filmējot. Jā, tur ir kameras jau salikts. Jā, jo mēs gribējām dabūt to tīro ainu, lai viņi būtu pēc iespējas dabiskāka, bet lai viņi būtu pēc iespējas no daudziem skatu punktiem. Un režija nekāda, ja, lai tas būtu tā kā, nu, tā tas ir. Ja? Iepriekšējā vakarā tika viss plānots. Mēs izprintējām karti, uzzīmējām satiksmi. Jā. Katrs no mums ir vairākas reizes dzīvē gājuši gar Rīgas cirku. Mēs zinām, kā tā satiksme ir. Tālāk tev ir būtībā viens mēģinājums. Tas buss piebrauc, izkrāmē sniegu, tajā laikā tev ir jācer, ka neviens tev neatdzīs prom. Jā, jo viņi domā, ka uz cirku veda sniegu, piemēram. Slēpotājs ierodas ar kājām, uzvelk slēpes. Mums ir speciāli tad ierīce gumija, ja bungee, tāda ierīce, ar kuru var nostiept, ar kuru iegūt ātrumu. Un, tas ir tā kā ievelk? Jā, tu, jā? Lai dabūtu ātrumu. Kumija liekšanas klubs tikai jā, horizontā. Jā, tieši jā? Tā. Jā. Un tad ir viens mēģinājums, tad parasti iznāk apsargs. Apsargs saka, diemžēl jums būs jāpamata šī vieta. Tā arī bija, jā? Jā, tieši tā arī okay, bija. Tālāk, un notiek? Tad ir otrs mēģinājums, kas jau ir nu, vairāk… Izpūtējam, tā apmēram. Jā, un tad ir jānāk uz filmu jāstāst, kā tas viss izvērtās. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV. Un Shortcut Films.